Ja, nu, trako māja, mēs esam tagad atbraukši uz Rīgu. Kad šiem datumi ir? Nezinu. 19. Mēnesis. Kas? Tā, mēs esam Rīgā, viņa datumi, nezinu jaunieši, ja? Jo pulkstenis ir vēls. Nu, Edgars zina. 19. augusts. Ko mēs tad darām? Gaidam startu. Un kas sacensībām būs? Okards naktis skrējiens. Tev no tums nav bēl? Nē. Ievai nav bēl no tums? Nē. Pārslēgts? Nē. Nē. Cikos starts ir? 11. Jā, nu 11. tu mājās jau guli parasti, ne? Nē. Nekad? Nu, kaut kad guļu. A, jo tu apmaldīsies tumsā, tu raudās? Nē. Nē. Tu raudās? Jā. Ieva raudās tumsā? Nē. Ok. Teiksim, kad jūs pēdējo reizi esat skrējuši vēlāk par, nu, teiksim, tik vēl pirmam? Kad Jānis vispār skrējis kā reiz? Nu, ja nereiķinu uz tualeti skrējušā. Nē. Kāds ir skrējis? Nezinu, ļoti sen. Ok. Uz veikalu. Nu, jaunieši, tātad mēs esam Rīgā, Okards naktis skrējiens 2011. Gada 19. augusts, un puikiņas un meitiņas, jā, un mēģinās paskrēt, un laiks ir cik Edgar? 'Sam pabeiguši skrējieni, ja? Te baigais troksnis, nifigā neko nesaprot, bet tad uzpasīsim, kā tiem džekiem gāja tur, ja? Profesor, kā tev gāja? Tu biji pirmais, kā biji? Porš. A kāpēc tu pirmais biji? Nezinu, gribējos. Jā. Kristiāna, ķēri viņu rokās? Jā. Noķēri? Nē. Kāpēc nenoķēri? Nezinu. Kā pārslēgi gāja? Patika? Jā. Kura vieta vislabāk patika? Nezinu. Ieva, kā bija? Ok? Labi. Neviena. Vai visas? Neviena. Janču, kā tev bija? Labi. Labi? Kas vairāk patika? Finiš. Kāpēc? Tilt. Tāpēc, ka medaļa tev, tāpēc finiš. Un tilts arī, tāpēc, ka tur baigi smuka pastāv saniem. Bet citi teica, ka tilts pa skaļesot bijis. A, man nebija. Man nav uz tabatām aizskat. Nu, Edgar, kā tev bija? Slikti. Kāpēc? Es sāpēju sāns.